Всем привет! Labdien! Šī ir video virtuve un mani sauc Žāna. Šodien pagatavošu puķkāpostu bieziņu zupu. Vajadzēs kartupeļu, puķkāpostu, piens, ūdens, sviests, sāls un sausiņi. Puķkāpostu ziediņus, kādu saujiņu, vāru sāls ūdenī, līdz paliek mīksti. Kādas minūtes, 5–8. Katlā ber nomizotas un sagrīztas kartupeļus, puķkāposts, pārlej ūdeni un pievieno sāli. Nosēdz ar vāku un vāru, līdz viss ir gatavs mīkst, kāds 25–30 minūtes. Mazie ziediņi gatavi. Beru sītiņā, bet novārīju nelēju. Ja nu vajadzēs, tad vajadzēs atšķēdīt zupu. Kartupeļu un kāpostu arī gatavu. Lūk, pārbaud, ka viss ir mīksts, un tagad var sablenderēt vai nu izbērst ar sietiņu. Un kamēr blenderē, nedaudz pievienoju klāt novāriņu. Lai masa būtu šķidrāka un vieglāk blenderēt. Lūk, masai pievienoju karstu pienu, sviestu, vai arī var piena vietā pievienot klāt saldo krējumu. Tad nu gan sviestu nevajadzētu likt. Skatos, pilnīgi pietika ar pienu, nevajadzēja novārīt. Bieziņu zupā jābūt tādā biezumā, kā saldām krējumam apturam, bišķiņ biezāku. Šāda zupa sanāk ļoti garšīga, maiga, burvīgi garša. Tagad zupu lej traukā un kārtoju ar kāpostiem, kura bija iepriekš novārīta ziediņi. Pievienoju klāt sausiņus. Zupu pasniedz karstu. Puķkāpostu bieziņu zupa gatava, lai jums labi garšo. Veiksmi!